Opti, bet hokeja līgā turpinās finālsērija, turpinās cīņa par titulu, un šovakar esam atpakaļ Jelgavā sērijas piektais mačs, un šovakar Mogo LSPA pirmā iespēja pacelt 23 kg smago un vairāk nekā metru augstu opti, bet hokeja līgas čempionu kausu. Tieši zīmīgi jāpiezīmē viena zīmīga epizoda, Kristaps Kristiņš, tad bīstam situāciju metiens. Jāpiezīmē šodien Latvijas izlases galvenais treneris Harijs Vitoliņš arī zan sarunā ar žurnālistiem tieši Renārdu Bērziņu izcēlākā spēlētāja, kurš viņam iekrits acīs finālsērijas laikā, tikmēr šeit moments. Un Nikolsavs Mīlērs, viens no tiem spēlētājiem, kas sezonas laikā gadu bīstam situāciju pēc Cimermaņa sargātiem vārtiem, bet kopīgiem spēkiem zemgalē iznodās briesas novērst un pārtorpinā pa Gustavu Mīlēru, nu pagaidām un klusē finālsērijā. Tagad jau Ansons iesa to pretinieku aizsardzības zonā, paspiet par Rīpu, metiens garām Cimera vai sargātiem vārtiem, bet pirmais pie Rīpas ir Kaspars Ziemiņš. Teiksim tā, viens no tādiem jaudīgākajiem spēlētājiem vēl viens metiens, visam situāciju un tomēr neizdodās. Zemgalē nosargāt un vārti izdodās Kristaram Ansonam atklāt spēles rezultātu un viņam otrie vārti pēc kārtas jau finālsērijā. Un metiens no zilās līnijas izdevās, tur arī vārti priekšā pa divi Mogo spēlētāji izdevās pamainīt Rīpas lidojuma trajektoriju. Izvedās Kristiņam izveidīt Rīpā ar no savas aizsardzības zonas un Kristiāns Zelts. Turpin cīnīties par Rīpu, bet nekā aizsardzības zonā Kristiņš izdar metienu uz Feldbergu sargātajiem vārtiem. Es vēl tālāk uz priekšu. Jūs Rīpas saglās uz spēcīgs meties no zilās līnijas. Visam situācija Rīpa joprojām nav piespiesta. Aktīva cīņa lauku vārtu priekšā un tikai tagad atskan svilpe. Pamatīgs jūceklis vai Jandāliņš pie Mogo komandas vārtiem. Kā šķietam no nekā šīta epizoda izveidojās. Šauk spēlētā ielmātās bīstam situāciju. Vitoliņš izdara metiet vēl viens metiet, vēl viens bīstam situāciju. Vēl viens metiet, fantastisks vārtos darbojās Linārs Felbergs. Metiens bloķēts un var izdoties bīstams pretuzbrukums. Mogo Sarkanis skaisti, Deivids Sarkanis. Pauzē, piespēl metiet. Mogo dubulto pārsvaru pretuzbrukumā. Izdodas Mogo vienībai palaizināt rezultātu starpību līdz 2-0. Ganīs 3,5 minūtes spēlēts otrajā trešdaļā un pamazām Mogo komanda bruģē ceļu uz čempionu kausu. Kārlis Ozoliņš saņēma piespēli no Deivida Sarkaņa precīzs metiens un 2-0. Tagad Zemgalē iespēja doties pret Mogo Homjakovs. Atspēlē Benhārdam, Benhārds pietur arī pīstar metienu un Linārs Felbergs demonstrē savus refleksus, bet jautrība vārta priekšā. Ričards Benhārds mēģina izskolot Antons Iegubu. Ar Sarkanu sāk būst Rīpu, atspēlē apkaļ Mējam. Mēja ies no pretinieka aizsardzības zonā. Neizdodas viņam izdarīt metienu Sarkans. Arī viņam vēl neveiksīgs metiens. Rīpu Rēlīgs vēl viens metiens Cimermaņa sargātiem vārtiem. Izdodas Cimermanim metienu atvērīt. Atspēlē apakaļ. Kristiņš pasvarīs izmetiet metiens garām vārtiem. Nav izdevies gūt vārtu, tad kas liek domāt par to, ka izdosies iemest vismaz divas Rīpas trešajā periodā. Tagad Mogo izspēl vārtu priekšā metiens. Cimermans pagūsta pārvietoties un Rihards Cimermanis liedz Kārlim Ozoliņam izcelties otro reizi šajā vakarā. Kamer Grauz tur arī paiz vārtiem. To izvedīt ārā no savas aizsardzības zonas. Tagad labi iespēja Mogo vienībai doties uz vārts. Pēc Želabovskis smetiens vārtī. 3-0 Elvis Želabovskis. Pieredzējušais uzbrucējs dzen naglu. Un Mogo soļo pretī Latvijas čempionu titulam. Vēlreiz bīstams pretuzbrukums. 7 minūtes 15 sekundes līdz pamatlaika beigām, līdz čempionu kronēšanai. Tagad Rīpa vārt priekšā un Rīpa šeit arī dzena nenonāka Mogo vārtos, joprojām nulīta. Zemgale pretinieku zonā. Bucenieks uz zilās līnijas. Šeit staigā pa zilo līniju, notur Rīpa uzbrukuma zonā. Paliek tā pie Zemgales spēlētājiem Bucenieks. Tagad gan Rīpa zaudēta un Sarkanis pretī tūkšiem vārtiem pretī čempionu titulam. Deivids Sarkanis skaists piespēle viņam šajā vakarā, tagad arī skaists punkts uz čempionu tortes. Divus gadus lieliskais OptiBet hokeja līgas čempionu kausu pavadīja Jelgavā, bet tagad tas atgriežas Mogo LSPA rīcībā pēc 5 gadu pārtraukuma. Mogo ir atkal Latvijas čempionu tronī, trešais tituls Juglas komandai.
Spēlētāji var līksmot. Pirmo reizi Mogovienī kopš 2019. Gada ceļ čempionu kausu virs galvas un Gavilis Jāgauslāds kālē uz ledus. Redzējām arī neviltos prieks Linardo Felbergam un ieslīd viņš fonā ar vērtīgākā spēlētāja kausu. Ar jums tiekamies jaunajā sezonā.